Čau, Mārtiņ! Tiekamies piekdien! Tikai pie viņa es vienmēr skatos hokeju. Tad jau bieži tiekaties. Dacīt, labi izskaties! Vienīgi viņai uzticu pieskatīt dzīvokli. Orši! Hei, Līga! Viņa man palīdz sagatavoties maratonam. Man laikam arī darētu izkustēties. Ja arī tu uzskati, ka uzticība ir vērtība, ieskaties SMS Kredit LV. Esam izstrādājuši lojalitātes programmu, kuras ietvaros iespējams saņemt atlaidi kredīta komisijas maksai līdz 20%. Vairāk informācijas SMS Kredit LV.